Nedēļ pirms 2018. gada Ziemas olimpiskajām spēlēm Latvijas bobsleja komanda aizvada treniņu nometni Olimpiskajā centrā Ventspils. Bobsleja komanda ir iecienījusi pavadīt treniņu nometnes tieši mūsu pilsētā. Tas notiek regulāri, divas reizes gadā, parasti vasarā un ziemā. Mēs jau ļoti daudz gadus vasaras te pavadām, bet tā nu sanāca, kad... Mums ir nedēļa pirms izbraukšanas olimpiskām spēlēm vēl laiks patrenēties. Un arī pirms iepriekšējām spēlēm, pirms Sočiem bijām šeit. Bija veiksmīgas spēles un kāpēc arī šoreiz neatbraukt. Treniņu nometne tiek aizvadīta Sanda Prūša un Jāņa Ozola vadībā. Un kopā tajā trenējās 12 sportisti. Ventspils sporta infrastruktūra ir sakārtota, bet diemžēl bobsleja trases pilsētā nav. Interesējāmies, vai atslodze no trases sportistus ietekmē, vai tas netraucē attīstīt tieši sporta veida specifiku. Tas ir tāds maldīgs priekšstats, ka katram kaut kādam konkrētam sportveidam ir vajadzīgs tieši tas tā specifika, kas tur ir, ja, kad bobslejistiem obligāti vajadzīga trase, hokejistam obligāti vajadzīgs ir ledus laukums ar slidām un basketbolistam basketbola grozs un savādāk treniņi neeksistē. Nebūtu, nē, mēs tieši šobrīd izvēlējāmies arī varbūt Ventspili tieši tāpēc, lai būtu prom no tās specifikas, no tās ikdienas, kas mums katru dienu ir, tas ledus, tā stumšana, estakāds, viss to, teiksim, drusku nost, jo es saku, pēc nedēļas, pēc divām jau mēs būsim atkal Korejā un tur atkal viss tas pats ritenis turpinās griezties, lai nebūtu tā, jo cilvēks jau pie viss baigi pierod un viens un tas pats, mēnešiem no vietas jau var arī to psiholoģiju sagraut ātri. Treneris apgalvo, ka tas vairāk piešķir tādu kā dzirksteli. Sportisti aktīvi trenējas divas reizes dienā, rīta un vakara treniņā. Tā kā starts olimpiešiem jau ir pavisam drīz, svarīgākais ir, vai tam gatavi paši sportisti. Īsti vēl nē, vēl tur tādi maz niansītes ir, bet laiks vēl īstenībā ir. Kā nu kuram, tur divniekam, četrniekam, tur trīs, pat gandrīz četras nedēļas, trīs ar pusi, jā. Tā kā, nu, tas nav tā, ka cilvēki iedomājas, ja mēnesi pirms kaut kādiem notikumiem cilvēks tāds, tad viņš nav izmaināms, ja cilvēki ir izmainīti 2-3 dienu laikā. Un šobrīd es skatos uz to pozitīvu, ka tur varbūt daži nav savā augstākajā formā, jo es saku, tiešām laiks vēl ir 2-3 nedēļas var darboties un visu var izdarīt, ja grib, un galvenais ir trenēties. Latvijas bobsleja komanda Ziemas olimpiskajās spēlēs pārstāvēs ar divām divnieku un divām četrnieku ekipāžām. Jau rīt, otrdien 30. Janvārī, ar labiem ceļa vārdiem sportistus pavadīs Ventspils domas priekšādātājs Aivars Lembergs un pilsētas pārstāvji.